Šonedēļ Latgalē viesojās Eiropas komisijas un Pasaules bankas pārstāvji, kuri jau tuvākajā laikā plāno ieviest jaunus atbalsta mehānismus Eiropas Savienības robežreģionu attīstības veicināšanai. Otrdien, 11. jūnijā, Eiropas komisijas un Pasaules bankas pārstāvji kopā ar Latgales plānošanas reģiona administrāciju Daugavpilī tikās ar uzņēmējiem, izglītības iestādēm, Daugavpils universitātes vadību un Latgales pašvaldību vadītājiem, lai gūtu plašāku priekšstatu par sociāli-ekonomiskajiem procesiem pierobežā. Runājam gan par uzņēmēju darbības attīstību, gan par cilvēku resursiem, gan par izglītības iestādēm. Tas man liekas, šobrīd ir tādas varbūt tieši arī tās lietas, ap kurām viss tā kā grozītos, mums būtu jāpadomā arī ilgspējīgāk uz priekšu, kādas programmas mēs mācam, kā sasaistītas ar darba tirgu, kurā, teiksim, kādas mēs redzam varbūt tās īpašās uzņēmē darbības jomas, kur vajadzētu iet ar intervenciju, lai sākumā pagrūst un varbūt tad ietu tālāk. Eiropas komisijas kohēzijas politikas ietvaros jau ir veikti vairāki mēģinājumi risināt reģionālās atšķirības, izmantojot mērķtiecīgas attīstības programmas un ieguldījumus infrastruktūrā, izglītībā un uzņēmējdarbībā, lai veicinātu līdzsvarotu ekonomisko izaugsmi visos reģionos. Tomēr atsevišķu reģionu ierobežotā kapacitāte neļauj vienlīdzīgi izmantot Eiropas fondu sniegtās iespējas. Tiekoties ar Eiropas komisijas un Pasaules bankas pārstāvjiem, Daugavpils valstspilsētas pašvaldības priekšsēdētājs Andrejs Salksniņš uzsvēra, ka ekonomiskā nevienlīdzība reģionos vēl aizvien pastāv, un tā ir jāmazina. Savukārt Latgalē kā pierobežas reģionam ir nepieciešama speciāla atbalsta programma, bet tāpat ir arī virkne citu jautājumu, kas reģiona kontekstā jārisina kompleksi. Latgalē pašai svarīgāk būtu runāt nevis par nodokļu celšanu, kas šobrīd tiek diskutēts valsts līmenī un arī tiek faktiski plānots, bet gandrīz vai par tādu atvieglojumu kā mikrouzņēmumu nodokļu ieviešanu, lai to ekonomisko aktivitāti veicinātu un attīstītu. Un mūsu pamat diskusijas mērķis ar Eiropas komisijas pārstāvjiem, ar Pasaules bankas pārstāvjiem bija pievērst uzmanību tam, ka Latgalei pierobežai ir nepieciešama atsevišķa programma, kura minēto ekonomisko darbību stimulētu. Un tie būtu gan infrastruktūras objektu izveide, lielu infrastruktūras objektu izveide, gan mobilitātes veicināšana attiecībā uz ceļu sakārtošanu, attiecībā uz savienojumu nodrošināšanu starp Daugavpili un Rīgu samazinot laiku, kuru cilvēks patērē ikdienā transportā, gan arī augstākās izglītības sistēmas stiprināšana Daugavpilī, tādējādi veicinot augstāku, kvalitatīvāku izglītības iegūšanu šeit uz vietas, nodrošinātu, lai jaunieši paliek šeit. Kopš šī gada aprīļa Eiropas komisija un Pasaules banka īsteno projektu, kura laikā tiek analizēta sociāli-ekonomiskā situācija Baltijas valstu fokusa reģionos, lai jau tuvākajā laikā piedāvātu efektīvus atbalsta mehānismus. Paredzēts, ka projekta laikā Eiropas Savienības ārējās pierobežas reģioniem Latvijā, Igaunijā un Lietuvā 12 līdz 18 mēnešu periodā būs pieejams papildu finansējums kapacitātes celšanai, veicinot ilgtspējīgu attīstību. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.